Sveicien zaļās gaismas skatītājiem! Šoreiz raidījumā runāsim par rudens aktuāliem tematiem. Kāpēc uz autoceļiem atkal ir dzīvnieki un kā no viņiem izvairīties? Dzīvnieks, kas nav augstāks par motoru pārseku līniju, ja mēs redzam, ka mēs droši nevaram no viņa izvairīties, tad, diemžēl, braucam pāri. Ja? Latvijā beidzot sāk strādāt atbalsta mehānismi elektroauto iegādē, bet kad mēs tos varēsim reāli sagaidīt? Un runājam uzreiz par provizorisko apjomu automašīnu, tad tā matemātiski skatoties, tie varētu būt no 2200 līdz 3600-3800 transporta līdzekļu. Un raidījuma noslēgumā izbrauciens ar bijušo Latvijas basketbola izlases kapteini Jāni Blūmu. Nu, Neapoli noteikti. Tas ir viennozīmīgi Neapoli, jo tur daudz pārvietojās ar močiem. Un tu uz viņiem nevar pīpināt, tad viņi to pistolu pieliks pie galvas, apmēram tā ir. Rudenī uz autoceļiem arvien vairāk parādās dzīvnieki. Noskaidrosim, kā no viņiem labāk izvairīties un kas jādara situācijās, kad, diemžēl, ir nācies tos nobraukt. Pavasars un rudens ir tas laiks, kad no rītiem un vakaros dzīvnieki aktīvi šķērso ceļa braucamo daļu. Ir divi veidi dzīvnieki – lielāki par motoru pārsega līniju un mazāki. Ja transporta līdzekļa vadītājs uz ceļa sastop vienu no tādiem, ir dažādi scenāriji, kā rīkoties. Ir tas likums, bet tas noteikums, ja, kas izklausīsies diezgan skarbi varbūt, bet ja ir sadursme, ja ir faktiski neizbēgam, vai gandrīz neizbēgam sadursme ar meža dzīvnieku, tad parasti saka tā, ka dzīvnieks, kas nav augstāks par motoru pārsega līniju, ja mēs redzam, ka mēs droši nevaram no viņa izvairīties, tad, diemžēl, braucam pāri. Ja? Nu, izklausās ļoti, ļoti skarbi, bet tādi tie nu, teiksim, tā noteikumi, lai nebūtu vēl smagāks kaut kādas sekas šim te visam pasākumam. Ja? Jo, ja mēs gribam apbraukt, tad tas bieži vien ir vai nu strauja bremzēšana, bet aizmugurē mums ir kāda automašīna, kas varbūt nevar nobremzēt, vai arī tad tas ir kaut kur ceļa nomala, vai tur ir kāds grāvs, vai kas, vai arī vēl trakāk tajā pretējā braukšanas josla, un tad ir frontālā sadursme un varbūt daudz, daudz nopietnākas sekas. Ja dzīvnieks ir notriekts, tad par šo gadījumu jāziņo policijai. Svarīgākais autovadītājiem braukt uzmanīgi un pielāgoties laikapstākļiem. Dienas tumšajā periodā pēc iespējas vairāk, netraucējot citiem satiksmes dalībniekiem, lietot tālās gaismas. Tāpat nozīmīgi ir ievērot drošā attālumu no citiem transporta līdzekļiem. Distance ir noderīga jebkuros apstākļos. Pat ideālā saulainā vasaras dienā tā distance ir vajadzīga, jo mēs nekad nezinām, kas notiek. Priekšā braucošais autovadītājs pēkšņi izdomās strauji nobremzēt, pagriezties, neparādot pagriezienu rādītāju vēl kaut ko. Distance ir tas mūsu drošības bufers, kurā mēs varam izdarīt kaut ko, lai nebūtu kaut kāds nepatikšanas. Un ja ir slāpš, slidens, tagad vēl ziema un vispārējais, tā distance vienkārši pieaug pēc apstākļiem. Ja. Un ar ātrumu arī, protams. Ja, jo mazāks ātrums, tad var it kā drusiņu tuvāk, un jo lielāks viņš ir, jo tā lielāka tā distance, jo reakcijas laiks un bremzēšanas laiks būs lielāks. Ņemot vairāk krasās temperatūras svārstības, tuvākajā laikā būtu jāapdomā pāriet uz ziemas riepām. Pilnīgi noteikti, jā. Nu, tagad kaut kāds tāds siltais pavasars, siltais rudens, pareizāk sakot, ir atgriezies un skatos, ka nedēļa uz priekšu soli samērā jauku laiku, ja, tad tas varbūt vēl nav tas brīdis, kad pārēt uz ziemas riepām, bet es vienmēr saku, ka ja vidējā gaisa temperatūra pa dienu, gan pa nakti, gan nu, diennakts mērogā ir nu, zem 10 grādiem jau vai zem 5 vēl jau vairāk, tad tas ir pēdējais laiks, kad noteikti vajag pārēt uz ziemas riepām, jo ir baigās svārstības. Ja. Pa dienu varbūt tur 16 grādi vai 17 grādi plusā, un pa nakti ir kaut kāds tur kaut kā ap to nulu, un tad veidojas atkala. Vasaras riepas gumijas sastāvs pie zemām temperatūrām paliek arī cietāks un vairs tā nestrādā, tā kā tam būtu jādarbojas. Tāpēc ir ziemas riepas, ziemas riepas gumijas sastāvs, kas vienmēr saglabā šo elastību un attiecīgi saķerā ceļu. Vanks arī norāda, ka Latvijā nelieto pārāk daudz skaņas signālus. Savukārt, kad lieto, tad autovadītāji to uztver sāsināti. Es teiktu, ka braucēja kultūra uzlabojās. Es jau daudz reizi to esmu minējis, kad vēl gads 10-15 apakaļ, manuprāt, lielākā daļa autovadītāji pat nestājās pie gāja pārējām. Un šobrīd mēs to darām, es teiktu, diezgan regulāri un labi, salīdzinoši. Un arī rāvaislēdzēja principi mēs esam iemācījušies un esam tomēr drusiņi kaut kā kulturālāk viens pret otru. Ja? Tā kultūra vispār mums kā autovadītājiem. Mēs vairāk tā kā
Mēs neredzam to cilvēku automašīnai pie stūras, mēs redzam vienkārši automašīnu. Un tas nav pareizi, ja? Tur ir dārgāks, lielāks, mazāks un visādas tās automašīnas, bet patiesībā jau cilvēks ir pie stūras un mums vajadzētu mācēt cienīt vienam otru vairāk. Un jo mēs vairāk cienīsim viens otru un varbūt pamēģināsim iedziļināties vai saprast, kāds ir iemesls, kāpēc notika tas vai šis gadījums kaut kāds vai izgājiens no cita autovadītāja, tas būtu daudz vienkāršāk. Eiropā ir tikai 4 valstis, kur iedzīvotāji nevar saņemt atbalstu elektroauto iegādei, un Latvija, diemžēl, ir viena no tām. Raidījumā noskaidrosim, kad beidzot Latvijā varēs saņemt atbalstu, un kāds ir piemērs, piemēram, Lietuvā, kur jau atbalstu saņem 3. Gadu. Jau vasarā Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija valdībā prezentēja informatīvu ziņojumu par atbalstu iedzīvotājiem iegādāties elektroauto. Pašlaik ministrijā gatavo projektu konkursu nolikumu. Tas optimistiskākais scenārijs visticamāk būtu, ka tas ir nākamā gada sākums, kad tiek izsludināts konkurs un jau attiecīgi autotirgotāji, kas vēlēsies pretendēt uz šo te pakalpojumu sniegšanu iedzīvotājiem, varētu iesniegt projektu pieteikumus vides investīciju fondā un attiecīgi pēc tam jau iedarboto šis mehānisms, kā šo atbalstu saņemt iedzīvotāji. Par visiem nosacījumiem šobrīd vēl norit diskusijas, bet atbalstu par jaunu elektromobīļu iegādi autovadītāji varēs saņemt 4,5 tūkstoši eiro apmērā, savukārt lietotu elektroauto vai hibrīdu 2250 eiro. Kopējā projekta summa konkursam divu gadu periodam ir plānota 10 miljonu eiro apmērā, Un runājam uzreiz par provizorisko apjomu automašīnu, tad tā matemātiski skatoties, tie varētu būt no 2200 līdz aptuveni 3600, 3800 transporta līdzekļi, ko varētu šīs te summas ietvaros iegādāties. Tepat kaimiņos Lietuvā atbalstu elektromobīļu iegādēji sāka divus gadus atpakaļ, kur šobrīd subsīdiju par jaunu elektroauto var saņemt 5000 eiro apmērā. Tāda pati situācija ir arī Igaunijā. Tāpat Lietuvā finansiālu atbalstu var saņemt nododot savu veco auto, pretī saņemot 300 eiro jauna elektroskūtera vai 500 eiro elektroriteņa iegādei. Among this compensated stuff, the electric scooter... No visiem kompensāciju veidiem elektroskūteri ir vispopulārākie. Pagājušajā gadā 1200 cilvēki dabūja kompensāciju par elektroskūteriem. Šogad tam pieteikušies jau 5000 iedzīvotāju. Šobrīd Latvijā pieejamas 112 elektroauto uzlādes stācijas, kamēr Lietuvā 360. Kaimiņu valsts mērķis 9 gadu laikā valstī nodrošināt 6000 uzlādes stāciju. Most stations are using green electricity. You can buy green electricity in Lithuania. Lielākā daļa uzlādes staciju izmanto zaļo elektrību, ļoti būtiski no kurienes nāk elektrība. Priekš baterijām mums vēl nav tieši atbildi. Es nezinu, kā utilizēt šīs baterijas, pašlaik mums nav šī problēma, bet mēs vēl redzēsim. Elektroauto izveidē būtiskāko kaitējumu rada tieši bateriju ražošana, norāda biedrības ekodizainu kompetences centrs vadītāja. Nu, ja mēs salīdzinām, abus auto var salīdzināt ar tādu metodu kā dzīves cikla analīze, un ko tā mums rāda, kurš tad ir īsti labāks, tad tomēr dzīves cikla analīze rāda, ka pat pie vissliktākā scenārija tomēr elektroauto ir labāks. Ja nestoties to, ka rodas šis toksiskais piesārņojums bateriju ražošanas brīdī. Būtiska nozīme ir CO2 emisijām, ko lielākoties rada tieši iekšdedzes dzinēju auto pilsētās. Savā dzīves ciklā elektroauto radīs mazāk izmešu. Otrs ir jautājums par bateriju otrreizējo pārstrādi. Tad tas ir ļoti svarīgi, lai baterijas tiktu ražotas tādā veidā, ka mēs tās varam pilnvērtīgi pārstrādāt. Tas ir jau dizaineru projektētāju uzdevums. Tad arī ir ļoti svarīgi, lai šai automašīnai būtu pietiekoši ilgs mūža garums, jo atkal, jo ilgāk mašīna dzīvo, jo tomēr tā ietekme kopējā ir mazāka. Vēl svarīgi, kā tiek iegūta enerģija. Ja Polijā elektrību lielā mērā ražo no akmeņogliem, tad Norvēģijā ar atjaunīgiem resursiem. Latvija Eiropas Savienībā ir valsts ar zaļu enerģiju, un atjaunīgai enerģijai ir tuvāk Norvēģijas, nevis Polijas piemēram, norāda eksperte.
Nu, Neapoli noteikti. Tas ir viennozīmīgi Neapoli, jo tur daudz pārvietojās ar močiem. Un tu uz viņiem nevar pīpināt, tad viņi to pistoli pieliks pie galvas, apmēram tā ir. Sveicien zaļās gaismas skatītājiem! Šodien dosimies izbraukumā ar bijušo Latvijas basketbola izlases kapteņu Jāni Blūmu. Čau! Klau, nu esam pie Olimpiskā sporta centra. Tu teici, ka nāc no treniņa, bet karjeru tu šeit beidzis. Nu jā, es nāku no treniņa. Pašam jāiet vēl uz otru treniņu pieskatīt. Tā kā man darba vieta principā. Nu, viena no darba vietām ir Olimpiskais centrs, kur Veps trenējās un ir mūsu mājas spēļu zāle Latvijas-Igaunijas līgā. Un principā pa lielām šitam mēs bāzējamies visu laiku. Mm-hmm. Nu, tad tagad paņemsim nelielu pauzi, izbrauksim līkumā ar Škodu. Es braucu šādi? Kad Lietuvas Rītas spēlēja, tad man bija Škodu sezona, bet no tā laika neesmu braucis. Jā. Un kādas atmiņas? Baigi labās, man bija tā Škoda super. Rīga-Viļņa bija divās stundās. Labi, nu tad kāpjam iekšā. Jā. Nu, karjeras laikā jau tu arī tomēr esi mainījis klubus daudzās valstīs. Par to braukšanas kultūru varbūt arī ieskicēt, kur tev pašam bijusi nu, tāds pārsteigums? Nezinu, tev Grieķija, Lietuva? Nu, Neapoli noteikti. Yeah. Tas ir viennozīmīgi Neapoli, jo tur daudz pārvietojās ar močiem. Un tu uz viņiem nevar pīpināt, tad viņi to pistoli pieliks pie galvas, apmēram tā ir. Un, jā, tā ir. Un Neapolē, principā, es zinu katru ieliņu. Es tur iemācījos braukt, nu tā kā viņi brauc. Nu reāli, tur jābūt ir nekaunīgam, bet pieklājīgam. Un tā tur viss notiek. Tur šitien, tā kā mēs tagad apstājāmies, tur būtu kāds piecas, viss būtu pilns ar močiem, un tur vēl kaut kādas divas mašīnas stāvēt. Un nu, viņi tā kaut kā brauc tā savādāk. Visu laiku pīpina viens otram, bet... Viņam tā ierast. Jā, bet tu nevar draudēt, jo tad var bēdīgi pēc tam. Tad var bēdīgi pēc tam, zin, dienvidnieki karstasinīgi. Un Grieķija arī, Grieķija kaut kas līdzīgs ir. Vispār tās dienvidos viņi brauc tā kā savādāk. Nu. Tā kā agresīvāk, nezinu, vienmēr steidzās varbūt. Bija kaut kāda, nezinu, tev konflikta situācijas? Man bija, jā, es kaut kad Neapolē uzpīpināju tā vienam, bet pēc tam man vietējais basketbols teica, lai tā nedara, jo ir bijis tā, ka pēc tam viņam, zinu, viens tur bija pistoli pielicis vienam spēlētājam, kaut ko tur draudējis, tā kā tas nav joks. Joki maz, jā, bet bez, kā saka, bez spoguļiem nepalika, jā. Nē. Tur es neesmu palicis bez spoguļiem, nē. Uh-huh. Un Krievijā kāda braukšanas kultūra? Krievijā normāli, es permā biju tur normāli tā kā pie mums, tur viss tas pats pa lielam. Nu, bet kā tu raksturot Latvijā to braukšanas kultūru? Latvijā, nu nevar saprast, ar daudz no rītiem steidzās un tā, nu ir okei, okay, nu tagad ir drausmīgi, jo salikties stabiņu visur, nu tagad ir tā izčakarēta visu braukšanas kultūru, kad tas, man liekas, ne palīdz, bet vienkārši pasliktina satiksmi, tur, teiksim, uz Baltazaru braucot, nu vienkārši Tur ir kosmos, un, man liekas, tur tās avārijas situācijas ir 100 reizes vairāk, un mēs neesam vispār nekādi ieguvēji. Un tagad arī Rīgā tur tā tērba ciela vai kas. Nu, manuprāt, tas ir drausmīgi, un vajadzēja atstāt, kā bija, un viss bija pieraduši, un viss bija normāli. Tagad tur pirmkārt ir mazāk parkings, otrkārt tu var aizķert tās mašīnas, treškārt tur es jau redzēju, kad neviens tur neskatās, brauc pār tiem stabiņiem, no apmēram. Nu, ja liels džips, tad jau var pārbraukt. Jā. Es esmu redzējis, jā. Tā kā, nu, man liekas, tā stabiņa bija īpaši gudra. Bet tā velosipēdista kultūra kaut kur citur ir bijusi tāda kā pie mūsu? Jo, nu, šie stabiņi jau laikam tiek likti, lai palielinātu to drošību, bet no autovadītājiem tas ir diezgan liels mīnus un sastrēguma rodas. Nu, jā. Nu, centrā varbūt kaut ko var uzlikt tos velosipēdus, bet nu, mēs Rīgi nevaram padarīt pa velosipēdistu pilsētu. Nu, tas ir ļoti labi, kad mēs darbojamies un ir tie velosipēdi celiņi un tā, bet nu, jābūt kaut kādam kompromisam starp vadītāju un velosipēdistu, lai abiem būtu labi. Un, lai nav tā, ka tur, nezinu, brauc pa Čaka ielu piecos un tu vienkārši nekustās neviens, jo ir viena josla.
un visi taču cilvēki brauc mājās pēc darbu un tā, nu reāli tur pabrauc 2-3 velosipēdisti garām, nu. Jā. Tad vajag tās velosipēdisti joslas tur, ko viņas tiešām vajag, nu, bet ne jau tur izdomāt tagad stabiņas un velosipēdu un Rīgu uztaisīsim mēram pa gājēju pilsētu, tā jau, nu, man liekas, ka tā nav labi, jo tā jau nav nekur no pasaules, nu, pa lielam, es nezinu, un visur es esmu spēlējis, nu, tā es neesmu redzējis, ka ir tur tādi stabiņi un visur salikt. Nu, ir adekvāti tur, kur vajag, jā, teiksim, pa Elzas, bet sijā braucam, nu, okei, okay, labi, te ir, jā, bet, nu, čaki ieli, man liekas, ka tur nevajag īsto velosipēdīst. Kādi ir bijuši tavi spēkreti, varbūt arī atminies, kurš bija pirmais tavu auto? Pašam? Jā, nu, pats pirmais. Man Nav baigi daudz, tā ka bijuši man parasti ir tā, ka man komandas dod, nu, tur, ko es esmu spēlējis. Un, nu, kādi man ir bijuši... pašam pirmā man bija Mazda MX-6, tāds sportinieku variants, un, nu, diezgan tāds jauns čēlis bija 18 gadīgs. Un sievai bija tieši Kalibra, jā, sarkana, Opel Kalibra, tā ka mēs bijām divi tādi, nu, ka mēs satikāmies, tā jau mēs nebijām aprecējušies, bet, nu, ka mēs tādi, nu, zinu, blonda meitene ar Kalibru un Džeks tāds tumšs ar MX-6 tajā laikā, jo tas labi tāds, nu, tā diezgan moderni. Lai gan tagad jau arī, es neesmu redzējis īstenībā Mazda MX-6 un Kalibra var būt šo tad, bet nu, tā man bija pirmā mašīna, jā, un tad. Tas bija pa pirmo algu gan jau, ja, iegādājies? Nu, viena no pirmajām, jā. Tā kā tu uzreiz jā, nopirku mašīnu. Un kādas komandas devuši mašīnu, teici? Škoda, jā, Lietuvā parasti Škodas devu, kad divas gadus Lietuvā nospēlēt, tur Škodas bija. Tad Spānijā bija BMW, Volvo kaut kur bijis. Šitā pana Neiko sāka spēlēt, tam man vispār bija maza Nissan Micra balta. Balta? Jā, balta, vēl Nissan Micra. Tur varēja ielīst vispār iekšā komandas bija? Varēja, jā, bet visur varēja noparkoties. Es nekad nemaksāju, nekur pa parkingu man nekad neko nelika. Un tur, nu, varēja parkoties, tā kā šitas apsarga šitien uz malas. Bija savu plusi tomēr? Jā. Neapolē bija golfs jaunais. Bet tā arī savā ziņā, nu, var pārbaudīt dažādas spēkās. Šitas te pērmā bija vispār kaut kāds džips Japāņa, es aizmirsu kaut kāds Lifantin vai kaut kāds Lifants, jā. Lifants vai kaut kas tāds, jā, un Japāņa džips laikam. Par šo treniņu procesu vienā no intervijām teica, ka tev laikam īsti nepatīkot, kā jauniem basketbolus trenējas tās metodas. Man nepatīk, jā. Ko savā laikā mēs kaut kā bišķiņi žoskāk trenējāmies. Es nezinu, es neaizgāju praktiski ne no viena treniņa, nesakašķējoties ar Kristapu Valteru vai arī Čēnoku. Nu, apmēram tā bija. Nu. Tagad mēs pārāk esam klusi, pārāk godīgi. Vai būt žoskāk, katram treniņam jābūt tik kaujai, tā tikai var progresēt. Bet tā mums nav, tā mums ir tikai aizējumi, kaut ko paspēlēm, bišķi 5-5 vai viss. Tādi bišķi... soft? Jā, tādi soft, jā, un tāpēc vastāmies tagad visās jaunātas izlasēs, visur mēs esam pēdējie un nekur nevaram izcīnīt, un to tāpēc, ka mums nav raksturs, un mēs nu, man liekas, ka nu, kaut kā jātrenējās žoskāk ir, bišķi vīrišķīgāk jātrenējās ir, un jātais normāli svari ir, jātrenējās normāli treniņi, kur ir, nezinu, viens uz vienu, divi uz divi aizsardzības, nu tādi, bet tādi jābūt tādam challenge'am. Nu, tā lai kaulā iet, jā. Nu, kaulā, jā, bet tagad es man nepatīk, jā, tāpēc, nu tā, bet tas ir mans domas, var jau tie treneri teikt, ko tas Blums tur runā, bet manuprāt tā ir, tāpēc. Nu, paskatoties tavā rezumē, es domāju, tev ir jāieklausās tomēr. Nē, nu jā, nu. Es jau tagad, es domāju, vēl varētu spēlēt, bet nu labi. Nu, gan jau, ka vēl spēlēs, ne? Nu, nē, viena spēle vēl būs točin. Saldu sastāvā, jā? Saldu sastāvā, jā. Nu, un VF sastāvā gan jau, ka pēdējo spēle arī vēl nesaizudīs. Nezinu. Klausoties to, kā... Ko dzinu, varbūt man pēc gada nepatiks vai komandai nepatiks, kā es strādāju. Man būs jāiet atkal jāspēlē basītes, bet... Nu, tas asums, es domāju, fiziskā sagatavotība gan jau tev vispār nebūs zudus. Nē, nu, pagaidām jā. Pagaidām es nevaru katru dienu, tā kā, nu, zinu, trīs reizes nedēļā svaru stājas. Tad sestdienās man tāds žoskāks treniņš, pīvo Erdmaņu un tad vēl uzspēlē tenis,
kādu reizi pa nedēļu, tā kā, nu jā, tā kā uztur sev formā. Bet vai sanāk arī uzspēlēt, nezinu, ar bijušiem cīņbiedriem, Jan Čenok vai Valter? Valters, te Kristaps bija noorganizējis vienu dienu, viņa tur kaut kādu vecpuišu ballīti bija, un tie vecpuiši gribēja uzspēlēt pēc bijušajiem, teiksim, izlases spētājiem kā mani. Jā. Ciprusu, Valters bija Jahovič un Ernests Kāl, un Jan Čenokam vēl bija jābūt Armāns Čēl, bet tie nebija jābūt, bet... Bet jā, mēs bijām pieci, salasījāmies, jā, un ritīgi labi izbaudīt, ka Kristaps Valters piespēles un mana savējos trīs momentiens un Ciprus pick and roll, jā, tā kā bija patīkami uzspēlēt ar, mēs jau it kā domājām varētu LBL2, bet pēc tam laikam tas bija tāds mirkļa vājums varbūt vai kaut kā tā vai emocijas mirkļa, kad domājām, baigi forši, bet īstenībā, nē, forši jau bija, bet ja mums katru dienu tur būtu, es domāju, ka nebūtu tādas emocijas, bet bija labi, jo mēs nebijām, nezinu, reāli tādā sastāvā kāds 20 gadus spēlējuši. Par Latvijas izlasi, vienmēr, kad savācās visi basketbolisti, visi izlase, nu, liekas arī, nu, tā grupa ir diezgan cieša. Ar ko tas izskaidrojums ir tas, kad jums tās, nezinu, nu, ārzemē spēlējot, atbraucot mājās, visi esat atkal kopā, vai arī tas, kad agrāk spēlējāt bērnībā, jauniešu izlases vai... Nē, nu, izlase jau vienmēr, nu, pa lielam man bijusi prioritāte, nu, jo it sevišķi, ka tu kaut kādā karjeras norietā, ka tu spēlē izlasē un ka tu saproti, bērns, tu, ka drīz tas nebūs vairāk un tad gribās vēl un vēl. Un, bet it kā daudziem arī tā izlase tā, nu, galvenais tur bijis klubs, nu, tā kā, bet es domāju, ka jebkuram spēlētājiem izlasē jābūt prioritātei, jo reāli, nu, tu jau cīnies par savu valsti, labi, tad tur var būt liela līguma vai kā, bet tās emocijas, ka tu, nezinu, noķer arēnā Rīgu spēlējot pat Lietuvu vai Spāniju vai vienalga kādu lielo valsti, un kur tev sanāk pilna arēna 12 tūkstoši, tavu ģimeni, vecāku vai draugu, nu, bērnu, sievu, tad, man liekas, Tad visi tie līgumi tur ir kaut kādā citā plānā, bet tās emocijas, ka tu tur esi un piedzīvo to mirkli, tas, man liekas, tas karjeras augstākais punkts ir. Un jā, un tas man ir izdevies daudzas reizes piedzīvot tādas spēles, un es esmu priecīgs, ka man bija tāda iespēja piedzīvot tādas spēles. Un kurš turnīrs tas bija tas pilgtākais arī? Noteikti, kad Eiropas čempionāts Latvijā, ka bija grupas turnīrs. Es ceru, ka 25. Gadā Latvija atkal dabūs Eiropas čempionātu, bet, nu, es ceru, ka varbūt arī lielo izspēli, nu, fināla 8, nu, lai būtu notikt Rīgā. Bet grupas turnīrs, jā, notika, un, man liekas, tas bija tās liels notikums Latvijā un arī savienībai un vispār, nu, basketbola savienībai un basketbola sabiedrībai un visiem faniem. Bija forši, kad tika dot iespēju organizēt čempionātu Latvijā, un mēs arī tikām ārā no grupas, neatceros, kur mēs toreiz palikām 8. Laikam. 8. Eiropā, jā, bet bija forši, arēna bija pilna, bija lirtīgi basketbola svētki. Pilnu sarunu ar Jāni Blūmu jūs varat noskatīties RTV mājaslapā. Brauksim prātīgi un tiekamies atkal nākamreiz!